Re, viss ēters ir te! Nestars Šimkus! Dzintaru koncertzāles koncertu ciklā Brīvdiena mūzika viesojas pianists un komponists Vesterts Šimkus. Gada tumšākajā laikā aicinot klausītājus uz gaišas mūzikas caurstrāvotu orģinālu mūzikas koncertu programmu, kas notiek sirsnīgā un arī dzen humora pilnā gaisotnē, kā tikšanās ar skatītājiem. Šis bija tāds mazs ieviņš, mazs panfara, kas saucas zvana signāls. Ko es esmu sakomponējis pats savam viedtālrunim, lai es vienmēr zinātu, ka kāds zvana tieši man. Man ļoti patīk, ka cilvēki vienkārši var atnākt no jūras pastaigas, atnākt uz koncertu zāli, un mēs varam pajokoties, mēs varam uzspēlēt kādu spēli un tādā brīvdienu režīmā, bet tajā pašā laikā nepazaudējot tiešām tādu ļoti kvalitatīvu priekšnesumu katrā no koncertiem. Savai orģinālu mūzikas programmai Vesterts Šimkus devis nosaukumu Gaismas lāsas, ko nu pat albuma formātā ir izdevusi Parīzē bāzētā ierakstu kompānija Arta Linna. Šodien arī skanējām pirmais skaņojums Latvijā jaunākajiem skaņdarbam. Šis skaņdarbs saucas Miera savinņots. Un tas ir tapis šovasar pēc Francijas Biarritzes starptautiskā pianista festivāla pasūtinājuma, kuras to arī pirmatskaņoju savā solo programmā, kas bija veltīta Mieram, domājot par karu un krāmu. Mierīgāka laika, jo mierīgāka mūzika top? Jo tumšāki laiki, jo gaišāka kļūst mana mūzika, tā es teiktu. Jo mana mūzika, protams, nav izteikti mierīga, ir arī mierīgāka skaņdarba, bet man ļoti gribas apliecināt kādu gaišu un stipru spēku, spēku, kas būtu enerģijas un dzīvības pilns. Un tas nevienmēr ir mierīgs mašanā. Atbildot uz klausītāju jautājumiem, Vesterts Šimkus atklāja gan to, ka, ja nebūtu pianists un komponists, visdrīzāk būtu mežsargs, jo savu dzīvi nespēja iedomāties bez dabas klātbūtnes un pastaigā mežā, kuru laikā galvā sāk skanēt skaņdarbu idejas. Gan arī stāstīja personiskākus stāstus par ģimeni un to, kā viņa kā pūces dzīvi izmainījuši bērni un tapas skaņdarbs saulēkts kāpa vai upa. Šeit ir tā iespēja iepazīt dzīvu cilvēku, iepazīt personību. Šajā koncertā tas izdevās lieliski. Es domāju, ka ik katrs gan pavisam mazi, gan arī jau pieredzējuši klausītāji vienkārši pārņemt par šo iespēju. Mani ļoti iedvesmo Vesterts Šimkus ar to, ka viņš reizē spēja būt tik izsmalcināts, tāds patiesis, sirsnīgs un maigs un arī reizē drosmīgs. Atraktivitātei uz skatuves tika uzspēlēts arī mēmais šaus. Trīs vārdi. Nākamajos cikla Brīvdiena mūzika koncertos šogad gaidāma gan kabarē tēma ar Beātas Zviedras piedalīšanos, gan skanēs arī skaistākās operārijas. Aneta Lesīte, Sandris Polis, Latvijas televīzija.